Rodrigo, zini kā ir, mēs laikam tev neko nejautāsim. Pastāst mums. Es neko mums. Gudru arī laikam nevarēšu pateikt. Mēs arī neko gudru laikam nevaram pajautāt, bet nu es nezinu, tētis kaut ko paspēja pateikt, vai tu paldies par saviem pirmajiem soļiem uz ledus paspēja pateikt, vai nav vēl laiks par to runāt? Nē, vienkārši laiks. Ķērā moments, vienkārši es trūks vārdu tāda komanda, vienkārši tas vislabākais veids, kā pateikt, komanda uz ledus. Komanda tribīnēs, komanda valstī, kopā mēs esam visstiprākie, un tas arī parādījās šodien, ka vienalga, cik meistarīgi, cik labi, bet ja nav komanda, viņa jau dvēseli, tad nevar vinnēt. Mums viņa ir, un mēs ejam tālāk. Zin kā Kristapa Zīles mamma pirms šīs spēles mums teica, ja visi Latvijas strādā, tā kā šie čaļi strādā, tad mēs dzīvot labāk jau un pārtikušākajā valstī pasaulē. Kristapa mammai vispār cepur nost, man liekas, visgrūtāk būt Kristapa mammai, kā Zīle ziedo savu ķermeni katru spēli cepur nost, bet šodien to darīja visi. Un, ja mēs varam iedvesmot kaut kādā ziņā cilvēks būt mazliet labākiem, tad mēs esam tikai priecīgi.